Ņemot vērā sabiedrības viedokli par nekustamā īpašuma kadastrālās vērtības palielināšanu no 2022. Gada 1. Janvāra, Tieslietu ministrija piedāvā noteikt neapliekamo minimumu – 100 tūkstoši eiro, maksājot nekustamā īpašuma nodokli katram deklarētam iedzīvotājam. Par to ziņoja Tieslietu ministrs Jānis Bordāns. Piemēram, ja objekta kadastrālā vērtība ir 300 tūkstoši eiro un tajā ir deklarēti divi cilvēki, tad neapliekamais minimums būs 200 tūkstoši eiro, bet nodoklis tiks maksāts no atlikuma. Tas ir no 100 tūkstošiem eiro. Izrādās, ka nodokļa summa samazinātā 0,2 koeficientā ir aptuveni 10 tūkstoši eiro. Tieslietu ministrijas vadītājs arī uzsvēra, piedāvātais variants saskanēs Latvijas Republikas satversmes normu par mājokļu tiesībām, jo 95% iedzīvotāju nodokļa summa būs 0 eiro. Atgādinām, Tieslietu ministrija un Valsts zemes dienests izstrādāja nekustamā īpašuma jaunās kadastrālās vērtības projektu. Ja šie grozījumi tiks atbalstīti, tad no 2022. Gada 1. Janvāra nekustamā īpašuma kadastrālā vērtība pieaugs vairākas reizes. Valsts uzstāsies kā aizdevuma galvenieks aizdevumiem Komercbankās, kas tiks ņemts privātmāju energoefektivitātes uzlabošanai. Finansiālais atbalsts tiks sniegts mājas atjaunošanas darbiem, tā skaitā norobežojušo konstrukciju, inženiersistēmu pārbūvē un uzstādīšanā, kā arī uzstādot jaunu boileru. Individuālo māju energoefektivitātes paaugstināšanas programā piešķirti 355 500 eiro no Valsts energoefektivitātes fonda un 2 miljoni eiro no attīstības finanšu iestādes Altuma rezerves kapitāla. Plānots, ka katru gadu tiks izsniegt aptuveni 250 šādi aizdevumi. Lai saņemtu kredītu mājas siltināšanai ar Altuma garantiju, mājas saimniekam jāvēršas kredīti iestādē, kurai noslēgts līgums ar Altuma. Garantijas likme būs 30% no aizdevuma summas, bet no vairāk kā 40 000 eiro. Garantijas termiņš nebūs ilgāks par 10 gadiem. Pirms aizņēmuma Altuma izsniegšanai tiks veikta energoefektivitātes pārbaude, lai pārliecinātos, ka remontdarba rezultātā siltumenerģijas izmaksas apkurai samazināsies vismaz par 20%. Plānots, ka portfeļu garantijas būs pieejamas arī šī gada otrajā pusē. Bezdarbnieki varēs saņemt 200 eiro mēnesī par sabiedriskajiem darbiem. Turklāt valsts veiks arī obligātās sociālās iemaksas uz laiku strādājošajiem. Šādu atbalsta pasākumu krīzes laikā un ekonomiskās situācijas stabilizācijai piedāvāja Labklājības ministrija. Šīs programmas ietvaros plānots izveidot jaunas pagaidu darba vietas tiem bezdarbniekiem, kuri neseņem bezdarbnieka pabalstu. Šobrīd subsidēja galvenokārt jaunas darba vietas, kurās iekārtojušies ilgstoši bezdarbnieki vai bezdarbnieki ar invaliditāti. Tie tiks subsidēti līdz 2 gadiem. Saskaņā ar jaunajiem noteikumiem bezdarbnieku darbiekārtošanā darba devējs var līdz 4 mēnešiem saņemt subsīdijas 50% apmērā no darba iekārtotā algas, bet no vairāk kā 430 eiro mēnesī. Augstskola un koledža studenti, kas studē klātienē un ir ieguvuši bezdarbnieka statusu, varēs piedalīties pētniecisku organizatorisko prasmju un iemaņu attīstības pasākumos IT jomā. Par piedalīšanos tajā studenti saņem stipendiju 10 eiro apmērā par katru apmeklēto pasākumu. Šāds atbalsts studentiem ir paredzējis 6 mēnešu laikā. Pagājušā diennaktī Latvijā tika veikts 1886 COVID-19 testi. Rezultātā tika konstatēti 4 jauni saslimšanas gadījumi ar koronavīrusu. Par to liecina slimību profilakses un kontrolas centra dati. Hospitalizēts viens pacients ar COVID-19. Tādējādi šobrīd Latvijas slimnīcās tiek ārstēti 3 cilvēki ar vidēji smagu saslimšanu. No stacionāriem izrakstīti 190 cilvēki, kuri pārslimojuši COVID-19. Kopumā kopš pandēmijas sākuma Latvijā veikts 195 331 tests, konstatēti 1224 inficētie. Uz doto brīdi izveseļojušies 1052 cilvēki, miris 31 cilvēks. Saskaņā ar slimību profilakses un kontrolas centra informāciju. Viens no saslimušajiem ir atbraucis no ārzemēm, viens ir kontaktpersona, bet vēl 2 gadījumi ir saistīti ar saslimšanām Gulbenē. Epidemiologi izmeklēšanas ietvaros ir spējuši noskaidrot visu saslimušo inficēšanās avotu. Pievēršam jūsu uzmanību no 1. augusta personām, kuras ierodas no Krievijas un Baltkrievijas personiskajā autotransportā, šķērsojot robežu, jāizpilda deklarācija par pašizolācijas ievērošanu. Tāpat viņiem būs pienākums sniegt savus datus valsts robežsardzei vai slimību profilakses un kontrolas centram. No 16. jūlija šī prasība jau ir spēkā attiecībā uz visiem Latvijā iebraucējiem starptautiskajiem pasažieru transportiem. Būvprojekta realizācija jaunā katlu mājā TEC3 ir uz izgāšanas robežas.
Kurš par to atbildīgs? Pirmkārt, projekta vadītājs un tas, kurš kurēja Daugavpils siltumtīklu darbu. Gan 3 līdz 2019. Gada jūlijam šis cilvēks bija pilsētas mērs Elkstiņa kungs. Vēlāk pašvaldības izpilddirektors, kurš tieši pakļauts pilsētas mērijai. Bet tā vietā, lai atzītu pieļautās kļūdas, palīdzētu nostabilizēt situāciju un nezaudētu 5 miljonus eiro, vainīgais spriežot pēc visa nolēma vainot uzņēmumu SPK. Tieši tā teritorijā atradās daļa no aprīkojuma, kas paredzēts jaunajai katlumājai. Bet ja domas deputāts Andrejs Elkstiņš par to raksta, ka par pasaules sazveristību, tad Daugavpils siltumtīklu valdes locekle Oļesa Duškieviča uzsvēra, ka nekāda ļaunprātīga nolūka tur nav. Tas ir aprīkojums, kas bija domāts katlumājas būvniecībai. Tas ir ekonomaizers. Tika plānots, ka jau ziemā tas varētu tikt uzstādīts būvlaukumā. Bet tā kā ievilkās stanācijas procesi, meklējām, kur to varētu novietot. Es piedāvāju vairākus tauruņu numurus, tā skaitā arī šī uzņēmuma. Un tad jau Aksis Teks sazinājās ar uzņēmumu pārstāvjiem un meklēja, kur varētu novietot tehniku. Nedomāju, ka te jāmeklē kaut kādus zemūdens akmeņus. Mēs nekad nebijām slēpuši, pat domas televīziju bijām veduši, ja nemaldos februārī vai janvārī, un rādījām, ka aprīkojums jāatrodas Daugavpilī, un neviens šo informāciju neviena nav slēpis. Kas ir interesanti, šī gada 28. Janvārī Daugavpils pilsētas domas televīzijas studija, filmējot sižetu par projektu, veica filmēšanu, tostarp arī SPK teritorijā. Bet tāda iekārta izvietošana SPK teritorijā mēram Elkstiņam aizdomas neizsauca. Kāpēc tieši tagad? Jau deputāts Elkstiņš pēkšņi ieinteresējās par šo tematu. Ir vēlme pārslēgt pilsētas iedzīvotāju uzmanību, lai pašam nekļūtu pa grandiozu skandālu epicentru. Atgādinām, vēl 2019. Gada jūnijā, tad vēl mērs un galvenais siltumtīkli kapitāla turētājs Elkstiņš sociālos tīklos apliecināja visiem, ka nepilnos 6 mēnešos izdevās saglabāt Eiropas Savienības piešķirtos 5 miljonus eiro un veikt iepirkumu procedūru tiesiskajā laukā. Patiesībā tas bija pilnīgi pretēji. Ar termiņiem ne viss ir kārtībā. Konkursa rezultātus CFLA apšaubīja. Viens no iepirkuma komisijas ekspertiem vēlāk izrādījās uzņēmuma tehniskais direktors, kurš ražoja jaunajai katlumājai nepieciešamo aprīkojumu. Turklāt piegādātās iekārtas neatbilst projekta dokumentācijai. Uzņēmumam nepieciešams pieturēties pie projekta, kas tika apstiprināts, un tiem tehniskiem risinājumiem, kas tika apstiprināti projektā. Jebkādām izmaiņām ir jābūt izskatītām un vestām saskaņā ar procedūru, saskaņojot ar to organizāciju, kas izsniedz projekta realizācijai nepieciešamo finansējumu. Risks zaudēt Eiropas finansējumu 5 miljonu eiro apmērā šodien ir augsts kā nekad. Ja tas notiks, tad Daugavpils siltumtīkliem būs jāfinansē šis projekts pilnā apjomā. Kurš šajā gadījumā seks šīs izmaksas? Droši vien iedzīvotāji. Daugavpils pilsētas domas komunālās saimniecības pārvalde izsludināja iepirkumu par vienības tilta deformācijas šūvju atjaunošanu. Pēdējā objekta pārbauda notika šī gada aprīlī. Rezultātā tika konstatēti deformācijas šūvju defekti. Caur tiem sāka sūkties ūdens, no kā sāka drupēt betona balstu pamatne. Paredzams, ka būvdarbu termiņš būs 4 mēneši pēc līguma parakstīšanas ar konkursa uzvarētāju. Šajā laikā autotransporta kustība pa tiltu tiks ierobežota. Plānots, ka tiks organizēta reversā kustība. Pilsētas sabiedriskais transports ir ne tikai infrastruktūras, bet arī mūsdienu pilsētas kopējā tēla sastāvdaļa. Tāpēc ir svarīgi, kā tas izskatīsies vizuāli. Šajā sakarā Daugavpils satiksme nolēma veikt iedzīvotāju aptauju, lai noskaidrotu, kādai krasu gamai viņi dod priekšroku, runājot par autobusu un tramvaju vizuālo noformējumu. Jāatzīmē. Katru dienu pilsētā kursē 57 autobusi un 36 tramvaji. Piedalīties aptaujā un uzrakstīt savu variantu, iespējams ieejot pašvaldības uzņēmuma Daugavpils satiksme mājaslapā. Atstāt savu komentāru, var arī zem raksta par šo tematu, kas publicēta uzņēmuma Facebook lapā.